Tad laba dienā. Pašlaik mēs atrodamies šeit Rīgas mākslas mediju tehnikumā jaunajā kinostudijā. Aizkadrā mums ir Jānis Dzilna, pedagogs pasniedzējs kopā ar saviem audzēkņiem. Un es jūtos kā audzēknis attiecībā pret, es ceru, ka drīkstu tā teikt, attiecībā pret Juri Lapinski. Kā jau mēs solījām, tad šis ir tas bonus, kad mēs pārējām no šim te no būv zinātnes vairāk uz radio zinātni, uz komunikācijas zinātni, uz audio zinātni. Un mums viesos ir Juris Lapinskis, radio inženieris. Un es mazliet tādu nelielu laudatio prinčiem visādus titulus un hercogus sauc, un es drusiņi iesildīšu, uzsildīšu, atsvaidzināšu maziņā tādā tavs veiksmes stāstu. Īstenībā, kur sākās ar saulīti, no augšas ar saules aktivitāti, kas bija vērojama 58. Gadā bija pīķis, tieši tā, un pirms tam kaut kas līdzīgs bija tikai pirms 200-300 gadiem. Tā kā tu esi, 200, pēdējo 200 gadu laikā pēdējo 200 gadu laikā, tieši tā. Jo cikls ir 11 gadi. Jā, bet cikls ir 11 gadi, absolūtli. Un tad šo aktivitāti, re, kur viņa ir, tu jūs varat arī katrs pārliecināties. Juris noķēra, kā bērns varētu teikt, jeb kā jauneklis vēl? Bet pēc tam man bija kādi 14-15 gadi. 14-15 gadi, un notikuma vieta ir Īvandas iela 4. Jā. Jā, un ja mēs ar kursoru šeit varam pamanīt, šo saules aktivitāti izmantoja kā retranslātoru un atstarotāju. Kā retranslātoru un atstarotāju, jo rekur, tas īsais stāsts ir tāds, kad Juris bija centīgs un paklausīgs vecākiem, labi mācījās un kā balviņš saņēma kadrā redzamo Rīga 10 radio uztvērē, kurš bija salīdzinoši tiem laikiem nu, ļoti atzīstamā līmenī. Labākais radio uztvērēs, padomju, savienībā tautas līmenī. Bet var vēl labāk, un to var vēl labāk, un no viņa dabūja ārā, principā dabūja ārā to, kad šo radio uztvērē, principā mēs tikām pāri par Berlīnas mūrim un Zeles aizkaram, un šeit ir arī tāds skats no augšas, nevis no malas. Ja? Tas nozīmē to, ka es būšu neprecīzi atvainojos iepriekš, tad tiek novilkta antēna apmēram 300 metru attālumā no Jura Rekura istabas garumā un attālumā loga. Te ir mums divas liepas, tad tiek stabi speciāli netiek rakti, bet tiek izmantots esošā flora un fauna. Nu, fauna mazāk vairāk flora, tad koki. Un, kas notiek, ir iespējams uztvert, ir iespējams dzirdēt unikālā kvalitātē, tādā, kā neviens, varbūt kaut kā tikai speciāla uzdevuma vienības varēja tikpat labi kaut ko dzirdēt. Tātad rietumu radiostacijas. Tādas kā Deutsche Welle, kā London BBC, Radio Netherland, ja? Apmēram tā. Un Rock and Round the Clock ir ne tikai Round the Clock, bet jau Round the Sovietunium. Un tātad, kas notiek tālāk? Atgādināšu, ka Jurim vēl ir viņš vēl pusaudze pēc būtības. Ja? Viņam vēlēšanās padalīties, pastāstīt, kas notiek. Un tad, kad vēlēšanās pastāstīt, kad notiek, un kad notiek kaut kas līdzīgs, kad cilvēki ir nu, vienkārši pārliecināti sajūsmā, un viņi saka, vau, klausies, mēs šito gribam, un kaut kāda mūzika tas vecums, un tad rodās radio topošajiem radio inženieriem galvā doma, kā to var pavairot, kā var padalīties, kā var to labumu daudzināt. Un tad nāk tālāk, atkal atvainos būšu neprecīs magnetofons, kurš tiek pieslēgts, tiek veikti pirmie ieraksti, tiek būvēts pašas savu pirmais magnetofons. Un tās lietas iet plašumā. Jūs jau droši vien esat kaut ko dzirdējuši, kaut ko redzējuši no Jura Lapinska darbības. Un tad tas uzsvars ir uz to, ka šeit netik daudz ir tie to laiku rubļi, bet tie vairāk ir uzsvars uz radiotehniku un šī aizrautība, kā viņu attīstīt kvalitātē. Te mēs redzam arī šajā jau nākamā fāze, tas ir, kad tā minētā saules aktivitāte beidzās, tas ir
kaut kur 11 gadu periodā, tad pagāja. Pēc 5,5 gadiem seko minimums. Minimums, tieši tā, minimums un ko darīt. Minimums. Un rekur mums ir, ko darīt, atbildi ir, tad nāk palīgā vinila plates, pa kurām nevisai atzinīgi izsakās Juris šīs dienas acīm vismaz, bet nu, tajā laikā viņas, protams, rullē un savu funkciju veic arī tagad. Un tad nākamie Jura izgudrojumi, jo to tehnisko pusi tā kā nemana. Tie nav izgudrojumi, tās ir konstrukcijas un aparātu būve. Jā, un tad process turpinās. Process turpinās tā, kad iet plašumā, labas lietas sveci zem pūru nevar noturēt. Visiem vajag, visiem patīk dažādu uzskatu politisko pārliecību cilvēkiem. Un... Un es domāju, ka arī Juris tagad nav zaudējis savu aktualitāti, viņš vēl aizvien ir formā. Un tad to pierāda arī tas, ka Latvijā vienīgais amplitūdu modulācijas radioraidītājs un radio kā viņš sauc, programmas stacija Merkurs ir ierindā ar pārtraukumiem gan, ja, bet tie ir vairāk finansiāli apsvērumu dēļ un notiekās. Bet mēs esam šeit, lai... Atbildēt uz dažiem tādiem nosacīti triviāliem jautājumiem, kuriem ir tāds princips, ka viņi ir tādi, nu kā, viens jautājums ir tehnisks un otrs ir tehniski emocionālais jautājums. Un tādi mums šeit ir kādas astoņi, un tad mēs mēģināsim pēc kārtas sniegt šo informāciju un cerēsim, ka tas trāpīs uz to frekvenci un rezonēs ar to jūsu interesi, kas jums ir, un arī ar šo lekciju par konstrukcijām, par kurām mēs runājām, par akustisko koncertu zāli un tā tālāk un tā joprojām. Tad pirmais jautājums, Juri, cik skaļi jāklausās mūzika? Piemēram, es vai klausītājs atrodās vienu metru attālumā no avota? Nu, jautājums no vienas puses ir, tā teikt, konkrēts, ja? Bet no otras puses, tas ir tik plašs jautājums, ka mēs līdz rīt no rītam varam mēģinam šo jautājumu aprunāt. Mums, te, es vispirms varu pateikt trīs vārdos, cik skaļi jāklausās, neatkarīgi no attāluma. Es teikšu vienkārši dabīgā skaļumā, kā mūzika skan reāli dabā, tā arī mums būtu jāklausās. Jo, bet... Tad, kad sākam iedziļināties, jautājums ir pavisam cits. Tātad, nu, nevienā koncertā mēs nevaram atrasties metra attālumā no tiem muzikantiem, no tiem dziedātājiem, kas tur dzied. Mēs atrodamies parasti tur 4, 10, 20 metra attālumā. Tur tā skaņa ir pavisam savādāka, vājāka, un tur ir daudz, kas izmainījies. Jo skaņa, ja izplatītos tā kā lāzera stariņš, tik, cik ir te 10 centimetru attālumā, tik arī 10 metru attālumā. Nu, tad arī būtu slikti, tad mēs dzirdētu tikai ar vienu augstu, uz ko tas stariņš pavērts. Jā, bet te ir uzsvars uz tiem decibeļiem. Piņasim, es esmu istabā, es staigāju pa labi, pa kreisi. Jā, tu staigā, tas ir viss traģiskākais, viss trakākais. Un cik tie decibeļi ir, kas tie dabīgie decibeļi plus mīnus? Pagaidi, decibeļi no 0 līdz 130 mūsu augstu diapazons. Augšā 130 decibeļi ir sāpju slieksnis. Tāds ir apmēram, ka reaktīvā lidmašīna paceļās gaisā. Un tur no sprauslām tas gaiss tiek tricināts, vai ne? Jā. Un nulle ir, nu, absolūti izolētā, teiksim, slāpētā kamerā, tur varētu būt dzirdes slieksnes un vēl mazliet zemāk. Labi, tad es tev precizēšu jautājumu. Tad klasiskā mūzika parasti tiek, nu, salīdzinājumā, piemēram, ar roku mūziku, kur var tas skaņas spiediena līmenis var sasniegt 110-120 decibeļi, klasiskā mūzikā mēs sakam, tas ir plus mīnus 90 decibeļi. Tā nevar būt. Beethovens ved uz skatos dzīvu zirgus un lielgabalu. Okay. Un tad, kad gāja vaļā viņam tur tā varoņa simfonija, tad viņš blieza uz skatos no īsta lielgabalu. Jā. Tā kā neņem pa knapu. Jā, jā, bet nu mēs ņemam to video, paņemsim sesto simfoniju. Vai? Vienalga. Dabīgie mūzikas instrumenti, trombons, bungas, timpāni lielie, ērģeles un viss var būt 120, pat gandrīz vai 130 decibeļi. Bet nerunāsim tagad par to. Tu man esi uzrakstījis šeit 1 metru attālumā. 1 metru attālumā, nu,
ir labi, ka vienmetra attālumā mēs klausamies, jo tad, un ir sevišķi pretīm tam avotam tieši, tiešā tūmā, tad daudz maz tā skaņas signāla pārdeve līdz ausīm notiek nu, gandrīz viens pret vienu. Tikko kā mēs attālinamies, tā skaņa izmainās, ļoti izmainās. Pie sienas mēs dzirdam zemos toņus vairāk un augstos daudz mazāk. Mm-hmm. Mainās pilnīgi balans okay. skaņām atkarībā yeah. no izcerojumā viņa garuma, no spektra, kāds te muzīkai ir. Ne? Un tas ir tas, kas mums visu sajauc. Tālāk. Sākās visi atstarojumi. Juri, es atvienojos, mēs gal, mēs teikam uz priekšu, to jautājumu var arī, to pašu jautājumu, tikai drusku savādākā, cik klusi drīkst klausīties? Vai klusums tā, lai varētu viņu, kā saka, saprast, lai varētu daudz maz baudīt, cik tas ir tas minimums, redzi, tas, cik kāds ir tas liekasnīt, cik decibeļi? Redzi, mums jāiet uz abām pusēm būs. Jo tagad Andri. Ir tā, kad aparāts ir arī skaņas spiedienu var nomērīt telefonā. Un... Andri, tas nav pat vajadzīgs. Un ne tikai. Es tev teikšu, ka jā, es jau vēlreiz, vienreiz pateicu, dabīgā skaļumā, tas ir, nu, kā nu kur spēlē, kaut kāda tur okay. Klusa violes stīdziņa, tur knapi skan, jeb vēl kaut kas tur ar bungs lotiņa, ka slauka okay. pa to ādas virsu, yeah. tur ir labi, ja 60 decibeli, 50 decibeli līmenis, ja? Yeah. Normāla balss mūsu, nu 80, 90, varbūt skaļākās vietas 95 decibeli. Tie skaļie instrumenti, trombons, ja tev pie augsts skan vai trompete, tā ir stabili ir 110, 120 decibeli bez kādām problēmām dabā, vai ne? Bet es tev tehniskos aspektus gribēju par šo tēmu pateikt. Tātad, nu, tas vēl bija gali, man kādi 20 gadiņi bija, es tiku klāt pie dažām grāmatām. Maskavas kīno institūta, Nikfī, mācību grāmata, tik bieza, tur bija par skaņu kīno filmu ieskaņošanā rakstīts. Vai ne? Tur daudzas labas lietas bija aprakstītas, kuras es neesmu atradis vienā citā grāmatā. Un tur bija, teiksim, skaņas dinamiskais diapazons. Skaņas dinamiskais diapazons ir skaļās vietas pret kluso vietu. Šī starpība decibeļu sistēma. Ja? Tā kā augsts dzird mums logaritmiski, tad šo te atšķirību decibeļos liekas, nu, 60 decibeli, to pieļauj mūsu skaņas nesēja, ka mēs ierakstām, teiksim, yeah. tur magnetofona lenta, tad vinīlā, kā 40 decibeli, tikai dinamiskais diapazons, tāpēc rakstot iekšā ir jākompresē skaļās vietas klusāk, klusās skaļāk un tā tālāk. Bet pats galvenais, to es izlasīju vienīgā vietā, kur es esmu redzējis to un pirmo reizi mūžā, ka krievvalodā tā Maskavā izdot grāmata bija laiešķēja reča. Tas ir rejošā runa. Mm. Un tu saproti, tad, kad mēs klausamies skaļāk par to dabīgo līmeni, jā. Tad tas dinamiskais diapazons it kā ir palielinājies. Un tas ir patīkamāk daudz nekā klusti. Kad mēs klausamies klusu, tad trokšņa līmenis, kas parasti ir telpā vai ārā uz ielas, nemaz nerunājot, vai ne? Pret to pazūd. Klusās skaņas atrodas dziļi zem tā trokšņa līmeņa, un mēs tās klusās skaņas vispārīgi pat nedzirdam. Tas okay. nozīmē pusi muzīkas, mēs jau nedzirdam. Lieliski. Dēļ to. Principā atbildi kādu dabīgā skaļumā? Jā. Vai vēl skaļāk? Vai vēl skaļāk? Jā. Jo tad izmainās ir cevi, ja mēs klausamies ierakstu, ja? Man prasa, kā klausīties. Nu, orķestrim diriģents var klausīties tikai normālā pareizā skaļuma. Par to skaļuma, mēs runāsim, jā. Tikko, kā mēs attējam 2 metru attālumā, nu, tātad, ja skaņa izplatītos, kā tas lāzer zimlis, kā es teicu, tad būtu viens pret vienu. Ja skaņa izplatītos plaknē tikai vienām, tad būtu apgriezt proporcionāli attālumu kvadrātā. Pagaidi, tas nozīmē divreiz tālāk, četrreiz klusāk, trīsreiz okay, tālāk, lieliski. Deviņreiz. Jā. Bet skaņa neizplatās pat tā. Atkarībā no tā, kas tas ir, vai sfēriskais vilnis, kur skaņa izplatās no punktu veida avota uz visām pusēm, ne? Ir cilindriskais vilnis un plakanais vilnis. Lieliski. Plakanais vilnis nosacīti Pat, Juri, es atmanu, mēs plakaniem viļņiem es noteikti ļoti daudz. Pagaidi, neanalizēsim tagad. Neanalizēsim. Tagad Tāpēc... es to principu gribu pateikt tikai. Tas princips ir tāds, ka skaņa izplatās reāli, apgriezt proporcionāli attālumu kubam. Tas nozīmē divreiz tālāk 8 reiz klusāk, 3 reiz tālāk 27 reiz klusāk, un 4 reiz tālāk pa to metru, teiksim, pret 4 metru attālumu 64 reiz klusāk. Lieliski, lieliski. Tāpēc
tas ir ļoti svarīgi, lai tanī punktā, kura mēs atrodamies, un pie tam atkal frekvence atkarīga tā izplatīšanās ir. Tamdēļ mēs, jo tālāk, mēs nedzirdam pareizās proporcijās. Un, ko es gribēju uzsvērt par to pašu, tātad, ja mēs klausāmies kādu skaņu platību ierakstītu, kur tas diapazons ir sakompresēts, tātad, ja mēs klausīsimies skaļāk par to nominālo līmeni, kā būtu pareizi jāklausās, mēs dzirdēsim it kā lielāku dinamisko diapazonu. Tā kā skaņa būtu apstrādāta, atgriezta apakaļ tajā dabīgajā stāvoklī. Vai ne? Tieši tā, super. Tā. Juri, atvainā, paldies. Mums vienkārši vajag laiku, lai to visu absorbētu, saprastu un droši vien vēl 15 vai 20 reizes jānoklausās, lai varētu saprast. Tad mums, principā, nākamais jautājums ir tāds emocionāls un mēs cerams iztiksim bez tik daudz, vismaz nebūs tās tehniskās lietas, bet mums ir viens autos, viena grupa Beatle, Elvis Preslijs, Pēc Bums vai kāds cits, un tad ir tā, kā vērtēt viņa daļradi, kā izvēlēties, tagad ir klāsts iespējas paklausīties gan Spotify'ā, gan nopirkt kompakt disku, kā vērtēt, vai tev ir kāds komentārs par šo, vai viņi vienmēr ir vienlīdz labi, un kādi ir tie faktori, un kā izvēlēties, principā tas ir jautājums, kā tu veido savas izlases, pēc kādiem principiem tu izvēlies, tu veido savas izlases, kuru gadu ņemt, kuru neņemt, kādi ir tie kritēriji? Ieraksta studija varbūt? Tu neprecīzi arī tagad man pajautāji pat. Un pilnīgi atšķirīgs tēmas manas izlases ir pavisam cita lieta, cita tēma. Vai viņas ir vienādas? Nē, nav pat divas līdzīgas ja vienādas dziesmas man tajā vienā Labi, diskā, to, kurai 30. Labi, pieņemsim aba. Jā? Mēs netiksim. Okay. Aba, nu redz, aba padziedāja, paspēlēja. Sākumā, kamēr viņi tika līdz tam līmenim, jo tas pirmās dziesmiņas bija tādas vienkāršas, primitīvas pavisam, mani, un Waterloo un ring, vai ne? Bet viņi jau bija, jau skolojušies pirms tam visi mazliet muzīku un darbojušies šajā jomā. Un tad, kad Eirovīzijā startēja abiņas, ja, dabūja pirmo vietu Eirovīzijā, tas 73. Gadā Waterloo, vai ne? Bet, tālāk, protams, viņi tāpat kā cilvēks. Cilvēks visstraujāk attīstās 7-10 gadu vecumā, tad ir vislabākā atmiņa, vispilgtākie iespaidi, tie iesēžas cilvēkam un paliek. Pie 16-20 gadiem cilvēks vairs neattīstās. Pēc tam jau sākās noriet. Ja cilvēks līdzīgi kā tā saules aktivitāte. Nē, saules aktivitāte ir periodisks process vai ne un tā tālāk. Gadījuma process, bet šeit ir, ka cilvēks vecāks paliek, smadzenes tur pārkaļtojās, asins vadu un vēl viskas cits. Okay. Smadzenes vairs nestrādā, atmiņa pazūd, iespaidi vairs nav tik spilgti, un tā kā cilvēciņš ir tūs ārkam, tad viņam galva vairs lielākai daļai cilvēku vispār nestrādā. Tad nav nekādu variantu mums. Pagaidi, tu prasīji cit kaut ko, tu prasīji, ka tu uzrakstīt pret Precīzi. Autoram, piemēram, ir 20 līdz 30 gadu laikā entie ieraksti. Un tad kurus tu gribētu dzirdēt? Jā. Nu, es tāpēc stāstu, ka cilvēks, tas pilnbriedums okay. ir viens brīdis, kad ir viss augstākais, apogais augšā, ja? Jā. Un pēc tam sāk lēnām iet uz leju. Tad tas ir vecuma cēns. Jā, ar jaunradi ir vēl sliktāk. Jā. Tad, kad tas cilvēciņš ir izsmēlis savu smadzeņu potenciālu, nu, fiziskais varbūt mazliet ilgāk, un ja viņš netrenējas un neatīst smadzenes un intensīvi 20 stundas dienā nenodarbojas ar to, uz lēnām atšālējās, tā teikt. Bet tas atšālēšanās kaut kur ir, teiksim, 30, 40, 50 gadi ir kaut kāds kā, periods? Kā kuram? Nu, piemēr kāda viss nu, dzīves. Grūtu piemērs. Nu, es jau paņēmu piemēru tās pašas abiņas, vai ne? Jā. Tu redzi, uz to 80. Gadu viņi jau sev bismēlus. Cik tas ir? 7 gadi. Mm. Tagad viņi grib atkal iedziedāt patās. Nu, tas ir tā, humor mīlot, atmiņās kavējoties, uztaisīja, tā teikt, sev tādu nu, retro reklāmu, vai ne? Vairāk nekas, tas jau ir paši, ja viņi nedzied,
teiksim, Kleptons bija Rīgā pirms kādiem 10 gadiem, es atceros. Nu bija arī Kleptons, saprot, Kleptons sāk Jārdbērdos spēlēt, pēc tam Krīm grupa Angļi bija supergrupa, labākā Angļu grupa vien brīdi, vai ne? Mm-hmm. Un tad viņš pats jau bija tik nobriedis salīdzinot ar tiem pāriem muzikantiem, kā viņš uzskatīja, nu, Ginger Bakers un Bruce vēl bija tajā Krīmos, vai ne? Un tu saproti, tas bija Anglijas labākais bundzinieks, labākais ģitārists jau, un labākais, teiksim, ko vēl tur viņi spēlē, ja, taustiņa instruments. Nu, un tagad, tu saproti, kā Led Zeppelīniem 10 plats vispārīgi ir, ja? Cik te viņi bija? No kaut kāda 69. Līdz, nu, pat 70. Pāri tika mazlietiņa, nu, 76. Jā, 70. Jā. Gadā. Un ar to beidzās. Pietiek viens no dziedātiem nomirst. Tas, kas viņi bija kopā, tas ir tas labākais. Un Led Zeppelinam, nu, pirmās četras plats ir ārpus konkurences. Pēc tam jau vietas atkārtošanās. Viņi sevi izsmēluši. Jā, gan Roberts Plants, tur centās diezat atvišķi Jimmy Page. Romantiskas, bet tehniski vai bija kaut ko noteicis, teiksim tā, tagad mums te ir mikrofoni, viņš mikrofoni ieraksta studijas kvalitāti, vai viņi pieņemsim, ok, es palieku vecāks, bet tehnika iet uz priekšu un viņi var kompensēt un labāk nu, pagaidi, te nav runa par kvalitāti, te ir runa, nu, pavisam pa citu ko. Nu, es vienmēr uzdodu tādu riebīgu jautājumu, tā teikt, kad vīrietim balss mainās? Kad mainās balss? Pirmo reizi, kad sāk stāvēt, ka no puikiņas paliek pa vīrieti, un otrreiz, kad beidz stāvēt, tad paliek no vīrieša par vecu suni, vai ne? Un tad ir nevis tā kā Peta Būnam balss bija jaunībā tā kā briedim bauru laikā mežā, ja, ka palaiž tad 10 km attālumā skan. Okay, bet tad, kad paliek pa vecu suni, tad ir vau. Un visi tie, kas mums te viesojās Rīgā, i Jimmy Page, ņem kuru grib, vai Roberts Plants, visi viņi ir kļuvuši jau veci suņi gandrīz. Es nerunāju pat pa Petu Būnu, kuru Elvis uzskatīja, ka tas ir pagājušā gadsimta pasaules skaistākās balss īpašnieks. Viņam diezgan ātri jau tā balss kļuva pavisam tāda mjau. Okay. Tā, un beidzās, vai ne? Un man prasi pat ir enti. Vien ļoti daudz faktoru šajā jautājumā, kurus mēs visus pat nevaram apskatīt. Es tev tikai dažus parādīju, okay, pietiks. Ļoti, manuprāt, interesants nākošais jautājums. Jā, tu saprati, ka lietas būtību. Da. Uzdod pa savu nākošais bija tehniski, cik labas ir leģendārās S90 nu, skandas, jeb tumbas. Šīs dienas acīm. Šodienas acīm skatoties. Labākās pasaulē. Pa tādu cenu neviens vēl neko tādu nav uztaisījis pa ķīniešu. Tad jāgrāb ciet, ja kaut kur var dabūt? Nē, ne jāgrāb ciet, kāpēc? Tas ir atkarīgs no tām, kādas cilvēkam ir prasības. Tas ir pirmais. Un otrkārt, redz, tu tā iemīlējies es tajās S90 tumbās, kā skaistās meitenēs, jaukās, jaunās, vai ne? Bet te lietas būtība ir atkal pavisam cita. Ja? Tās S90 uz to brīdi bija, tad, kad akustikas laboratorijā, kurā es arī esmu nostrādājis daudz desmit gadus, vai ne? Jā, citiem un, tu esi tikai nostrādājis tur pie seviem Ivanas ielā. Nē. Visnībā, cik gadus nostrādāji? Es strādāju visu mūsu, sākot no 13 gadu vecuma līdz šodienai. Man 15. jūlijā būs tikai 80 gadu, vai ne? Tā, tikpat aktīvi. Mikam Džegarim arī, man liekas, un tikpat ņipri, jā. Ir tā, kā tu saki. Un tātad. Var sakot, saproti, ka tad, kad apmēram kopā 70 cilvēku kolektīvs ar pasaulē labāko mēraparatūru mēs strādājam un taisījām, tad, kad bija jau daudzi pat zinātniski pētījumi par šo tēmu veikt, kurus mēs varējām atļauties tajos laikos darīt, padomju valdība apmaksāja visus šos pasākumus un stimulēja, mani, un pat tādu naudu, ar garantiju tajos laikos tādu akustiko sistēmu uztaisīt neviens pasaulē nevarēja. Tā, ārpus konkurences. Ja? Protams, bija labākas, bija jaudīgākas, spēcīgākas, pareizākas. Bet par to naudu? Bet tās maksāja 10 reizes dārgāk, 100 reizes dārgāk, piemēram, Infinity servostatika, elektrostatiskie skaļruņi, tāds apmēram bija lielāk nekā mans auns, 2 metri augstas, ja? Tādi paneļi.
$40,000 tajos laikos. O, tas šodien Cadillacs. 100, divi Cadillacs. Nu kā Cadillacs maksāja 59. Gadā tikai $6,000-$7,000. Bez tur Nu, bet 70. Bijuši vairāk. Nu, 70, teiksim, 20,000, bet no divi Cadillaci, divi Mercedes maksāja divas elektrostatiskās tumbas. Infinity servostatik, ja. Nu es viņus nedabūju nopirkt. Mums akustikas laboratorijā bija angļu tās bija mazliet mazākas, ja. Tās nebija tik dārgas un tik, bet kā paraugs, viņš mums bija. Un tātad, var cekot mūsdienu skatījumā, ja katram cilvēkam būtu mājās S90, ja. Bet arī tas nav tas būtiskais. Es gribu kārtjo reizi, it sevišķi, kas svarīgi ir, teiksim, arhitektiem, celtniekiem, būvinženieriem, visiem pāriem, ka vājākais punkts visā šajā mūzikas klausīšanas ķēdē, atcerieties, ka ķēdes stiprumu nosaka vājākais ķēdes posms. Ja? Un šodien vājākais ķēdes posms ir telpa, kurā mēs klausamies. Mēs varam savu mājā, istabā, pie sienas pielikt tumbas, skandas, kuras maksā, teiksim, $1,000,000. Un nekāda jēga. Skaņa aiziet līdz pretējai sienai, atstarojas, nāk atpakaļ. Tā skaņa, kas nāk atpakaļ pretējā fāzē, ir stāvīļņa telpā rodas. Ir atsevišķi punkti, kur praktiski līdz nulei nokrītas tā skaņa. Teiksim, kaut kādi basi skan, noteikti viļņa garums, un atkarībā no tiem lineāriem izmēriem, šeit un šeit skaņai ir minimums, pilnīgi bedre. Tālāk atkal maksimums, te sasummējās kopā, paliek divreiz lielāka vienā vietā, un atkal minimums, un ka pieejam pie sienas, ja ieejam istabas kaktā, tad paklausies bum, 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 bet vidī augstie toņi, tie galīgi relatīvi pret to tik zemu, ka vairs zūd pat saprotamība. Jā, tad vēl nāk klāt jautājums par skaņas izolāciju. Skaņas izolācija ir cits. Skaņas izolācija, tāpēc, ka tam cilvēkam pietrūkst tie toņi, tad viņš liek 100 vatu kilovatu pastiprinātāju uzgriež rokturīt līdz galam, vai ne? Un tad nu beidzot viņš dabon. Bet tas ir tik, tas jau ir 10 reizes vairāk nekā vajadzīgs. A tad, kad viņš no skaļruņa nāk tās 10 reizes vairāk, līdz viņam klausītājiem nonāk tikai 10. Daļa no tā, bet tie, kas caur grīdu, sienām un griestiem spiesti blakus dzīvot, tie dzird to 10 kārtīgo. Tad ir jārūpējis tev, kā nav firma, kā celtniecības materiāla ražotājiem, lai nodrošinātu skaņas izolāciju, lai tas trakais, kurš grib sadzirdēt vēl kaut kādu tur tūni, kurš ir pazudis, lai viņš būtu izolēts no visiem pāriem dzīvokļiem un telpām. Ne? Nu, ļoti skumīgi. Nu, tad, nu, tātad, ja tu gribi mājās spēlēt S90 tumbas, tad iegādājies vispirms savu māju. Un tad vēl uztais māju mājā, tā kā mums bija akustikas laboratorijā tā slāpētā kamera, kur bija 4-stāvu māja, iekšā 5-stāvu mājā ar vairāk nekā 5 centimetru sienā. Šo principu mēs arī izmantojam būvniecībā ļoti plaši, un tas ir, viņam ir vārds, un tā sistēma saucās kā viena no, un kura arī tiek izmantota kā skaņieraksta studija. Tā ir Knauf Kubo sistēma, bet par šoreiz nav stāsts, šoreiz stāsts ir par tevīm, jo tu esi mums studijā, un tev ir 80 gadu jubilejas gads šis, un tāpēc nākamais jautājums ir lūdzu izlasi. Mans lielākais tehniskais sasniegums. Kas tev pašam patīk? Es nekad neesmu par to interesējies. Kas tev iepriecina? Nu, tos, kurus šeit tu var redzēt bildītē, tie bija praktiski gan rīz vai nu, labākie magnetfoni pasaulē, kurus es uzkonstruēju pats. Tas bija kurā gadā? Piedalies. Tas bija no 73. Gada līdz 75. Gadam, divu gadu laikā. Nu, es gribēju pat varbūt kādu gadu ātrāk, es gribēju pārtaisīt lejušu monomagnetfonu vilma par stereomagnetfonu. Jo Jupiter, tas bija pirmais padomi tāds daudz maz lielākā sērijā ražots stereomagnetfons, un cilvēkiem vajadzēja liels naudas maksāt un pirkt Grundig un Philips un Sony un Revox Šveicis firma, tā, kas bija pasaules labākais mailietošanas magnetfons. Ne? Pirkt ļoti neadekvāti dārgus magnetfons, bet padomjā sāk ražot stiprātri pēc ārzemniekiem arī stereomagnetfonu.
Studijas magnetofons jau padomjā bija mēs 62, 63. Gadā jau bija uztaisīts praktiski tādiem pašiem parametriem, kā Vili Studer labākais stereo magnetofons C37. Lampinieks. Vai ne? Tas tika uztaisīts burtiski 4 gadus vēlāk nekā Šveicē viņš tika uztaisīts. Nu, tas ir īstenībā ļoti tuvu. Pēc tam magnetofonu, tas pirmais lielražotājs bija tajo pašos sākumos Ampex. Nu, ko tas nozīmē Ampex, zini? Nu, no jausmas. Aleksandrs pateiks priekšā Jāni. Aleksandrs Mihailovičs Poņatov no Krievijas emigrējis viens gudrs arī, vai viņš bija rādio inženieris vai kas, tāpat tās, kas ir Korsks pa helikopteriem, aizlaidās no padomijas uz Ameriku un tur sāk taisīt helikopters un pa Poņatovs Aleksandrs Mihailovičs magnetofons. Sekulūdzu, bet par šo pašu jautājumu vēl, bet vai tas rezultējās kaut kādā performansē, vai tas rezultējās tajos ierakstos, ko tu veidoji? Nē, redzi. Varēja summēt, sasummēt, protams, kopā? Protams, tie, kas bija studijas magnetofoni, protams, vecais Krievu mez 28 bija super ģeneratori, divi ģeneratori bija atsevišķi dzēšanas un uzmagnizēšanas. Uzmagnizēšanas ģeneratoram jābūt ar pēc iespējas augstu frekvenci. To es izlasīju arī jaukā grāmatiņā. Charles Mee autors, Maskavā tulkojums izdot 61. Gadā. Charles Mee ir autors vai Japāns vai Ķīnies, nezinu no kuriem, bet viņš Philips kompānijā strādāja. Kad Philips 58. Gadā laida klajā mazo audio kasetīti parasto, ko mēs mājās spēlējam uz kasešu magnetofoniem to. Un visi tie zinātniskie pētījumi, visas nianses, visi pieredze darbs tajā mazajā grāmatiņā, tad maza melna necilu grāmatiņa, fizika, magnitno zvuko zapisi, Maskavā izdota, ja, Svetskoja rādio 61. Gadā. Un tur es ieraudzīju arī daudz interesantas lietas, pa to pašu lentišņācienu. Tad, kad es savos paštaisītos magnetofonos uztaisīju tādu pus megahercu uzmagdzēšanas frekvences, vismaz 5 reizes augstāk nekā labākiem magnetofoniem pasaulē, kas tika taisīt, tad Krasnojarskā, tur mana viena no lielākiem mūzikas klientiem, atkal klienti, jo man bija MLM sistēma, es biju augšā spicē, vai ne, apzem mans bija vismaz 2-3 tūkstoši cilvēku, un tie atkal turpināja no savām no lentām, kuras es biju rakstījis, kopēju un rakstīju atkal, citiem cilvēkiem. Ne? Un tad viņi salīdzināja un izrādās, ka uz paštaisīta magnetofonu, uz maniem tām, kur redzēt tajā bildītē, tajā konstrukcijā, kur viņi tur ir veseli 10 uz galda. Jo uz vienu magnetofonu es vairs nespēju, man bija 2-3 magnetofoni, bet ar to bija daudz par maz. Un tad, kad no tās vilmu pārtaisīšanas nekas neiznāca, jo cilvēki ļoti tādi pesimistiski, viņam vajag uzreiz, tūlīt un gatavu. Nu, es nevarēju dabūt, man vispirms naudas tajos laikos nebija tik daudz. Es lūdzu, jūs gribiet piedalīties šajā projektā. Es sāku taisīt 30, pārtaisīt 30 magnetofons vilma par stereo magnetofonu. Tas ir liels. Un tad es paņēmu tos blokus, gatavos mezglus, kas bija uztaisīti man priekš tiem, un nepilna gada laikā uzkonstruēja un sataisīja pilnīgi jaunus magnetofons, lūk šo te, kas te priekšā stāv, vai ne, uztaisīja 10 gabalus, un tad rakstīja vienlaicīgi uz 10 magnetofoniem, jo tas bija vispirms vajadzīgs, lai es apkalpotu pēc iespējas lielāku cilvēku skaitu, jo cietot, cik es varēju vispār neguļot pa dienu nakti, es varēju ierakstīt, teiksim, uz vienu magnetofonu, nu cik divas stundas priekš vienas lentas ierakstīšanas, pusotra stunda. Jā, bet lentu rakstīja no atskaņotāja, bet atskaņotāja arī kaut kur darīja vai nedarīja, tevi vēl viena bilde ir? Pagaidi, nejauc atskaņotājs tagad, tiksim ar magnetofoniem galā, cietot, mēs šodien nebeigsim. Un tātad, var cikot, uztaisīju tādus magnetofonus, lai viņi uz padomju lentas ražotās ierakstītu un strādāk labāk nekā Sony uz Maxell vai TDK vai Basfa lentas, tīks melnais 4000, melnais tehniks lielais, kuri centrāla asa diviem rullīšiem un cilpa slēgtā un tā tālāk. Un uz man paštaisīto magnetofonu uz padomju lentas bija augstāki kvalitatīvie rādītāji par galvas tiesu, nekā tiem glaunākiem pasaules magnetofoniem, kur. Un uz tiem es liku virsū lentiņš, protams, katra lenta tika noskaņota uz savu magnetofonu, lai tas, kas iet iekšā, lai precīzi viens pret vienu nākt ārā. Ok. Jā. Tagad, principā, es pats nākamo jautājumu tev definēšu, nosaukšu, tad principā, tagad mēs esam tik tālu tikuši. Andrīt, atvaino, es vēl tu man tā
plašāk paprasīja tas tehniskie sasniegumi. Jā, otrs kārts bija tas, bija otrais, tad, kad nu, es viņus nekonstruēju, bet es viņus, tā teikt, nu, koku zāģēju un metāla daļas, protams, eksperimentālais čeks, kā bija orbītā taisīja tur Krišana Valdemāra iela 139, kur tagad, nezinu, kas tur tagad ir. Jā. Un tos kontrolagregātus, arī lielas stumbas tādas, ja, var sakot, es vadīju viņu izgatavošanu, uzlabošanu. Tas jau kā radiotehnikas algots inženieris. Jā, nodošana, tas jau bija kādi gadi trīs, es jau biju strādājis akustiķos un viss mans iepriekšējais zināšanas. Un, un tie ir labākie agregāti, kādus jebkad esam uztaisījuši, gan Popova rādio rūpnīcā, gan visā padomju savienībā. Tas visu rūpnīcu un visu produkciju. Jā, nu, divi paraugi. Kvalitatīvu, nekvalitatīvā sistēmā, ja tā drīkst teikt, politiska nekvalitatīvā. Jā, nē, nu, te bez politikas, te vienkārši tie bija uz to brīdi labākais, ko mēs varējām uztaisīt, uzkonstruēt, uzprojektēt, izgatavot un nodevam radiofona. Radiofona, protams, tur tagad ar mazām tumbiņām, tā kā S30, tur tādu prik, kaut ko, kad tik dzird, vai nav pauza, vai tur kaut kas skan, vai runa skan, vai mūzika, un viņiem pietiek un pārpaliek, ļoti pieticīgi. Un tās, un tos lielos kontrolagregātus, kurš visā pasaulē taisītās, lai novērtētu, lai tu pareizi ierakstītu tajā vinīlā vai lentā vai kur ierakstītu mūziku, ir jābūt kaut kādam atskaita punktam kontrolē, ja? Un tam ir jābūt stipri kvalitatīvākam. Beigās tie, kuriem nav šīs prasības, nospēdīt, apriekš kam? Jums uz to kontrolagregātu viss skan superīgi, bet tā, ka es mājās ieslēdu savu spīdoli, jeb F12, jeb vēl kaut kādu tur maziņu kastīti, tad man tā neskan. Nevajag. Taisiet tā, lai skan tā mazā spīdoliņa, ja? Nu, Walkmans mazais, ja, kasetnieciņš. Uz austiņam iebāžiet un visi kārtībā, neko vairāk nevajag. Nu, nevajag. Atceries to anekdotu par to čigānu un zemnieku, par to govu. Viņš atnāk un prasa zemniekam, saimnieku, vai tev nevajag govi? Nevajag, man neprom, liec man mieru. Čigāns vēlreiz jautā, saimnieku, vai tev nevajag govi? Koku dabūs pa mugu un lācies? Nu, viņš tā pasaka, čigāns paņem to viņa govi un aiziet. Kad zemnieks vakarā iznāk ārā uz lauku, skatās govs nav. Ā, tas čigāns maita, nozag man govs, skrien pie policijas meistara. Čigāns nozadz go. Čigāns saka, saimniek, es tev prasīju, vai tev nevajag? Tu teici, ka nevajag un triec man ārā. Man vajag, man bērniem pienu vajag, vai ne? Ne. Un tāpat tās ar šīm akustiskām sistēmām atgriežoties apakaļ, vai ne? Yeah. Nevajag. Un kur tās akustiskās sistēmas? 20 gabalas mēs uztaisījām un nodevām radiofonam. Divas es zinu. Tās bija Aleksim Liepiņam no Jūrmalas. Tās, ka Saša nomira. Ja, sievu palūdu, lai malkās sazāģē. Okay. Ja, tā super akustika beidzās. Ja. Tas ir, Man mājās ir divi pirmie paraugi. Un trešais, kas nu, es piedestāju, trešais, ko tu... Trešais vēl nav gatavs. Trešais būs Coming šis soon, būs. Diriģenta ir... krēsls. Diriģenta krēsls. Es domāju, ka tas būs tāds kaut kas, ko cilvēki vienkārši nevar iedomāties un nav mūsāk dzirdējuši. Jā, nu būs diriģenta krēsla. Lai jebkur savā mājā, savā dzīvokļi, vienalga, liela istabā, maza istabā, dzirdētu doma ērģeles labāk nekā doma baznīcā, ja, ērģeles, un arī simfonisko orķestri dzirdētu tā, kā to dzird skaņu režisors vai diriģents. Tāpēc es nosaucu par diriģenta krēslu, vai ne? Nu tad turam... Jā. Īšķis rotas, labi, gan tā, gan tā. Es jau daudz varu izstāstīt visādus tehniskos brīnumus. Bet mums ir laika, jā, mēs ejam pie nākamā brīnumus, jautājuma. Jā. Nākamais jautājums, tad mēs skatījāmies, ok, bija Rīga 10, tad mums nāk jā, tas ionizācijas pakāpe, atmosfēras ionizācijas pakāpe, saules aktivitāte un tā tālāk, bet tad mēs ejam tehnikai līdzi. Izdzīvojam un kā dzirdējam ļoti labi, tas nozīmē, ka atradām risinājums alternatīvo roku, jeb alternatīvo variantu, kad varējām kaut ko darīt ar vinīlu platēm, tādā veidā dabūt no turienes uz šeieni un tālāk, bet tagad drusiņ vēl viens solis uz priekšu, un tas solis uz priekšu ir tā saucamā digitalizācijas, tā no digitalizācijas lieta, bet kā tu vērtēji vispār tagad tā ieraksta kvalitāte? Mēs zinām, ir daudz vinila skaņu ierakšu plašu fāni, kas saka, wow,
kas var būt labāks par šo. Par vinīlu? Jā, kas ir Andrej, es tavs sapratu, komments par vinīlu, Andrej, pa MP3, pa VAU formātu, par nu, 16 nu, bitiem pat, 24? Te, kā tu redzi šo hierarhiju? Esam pavirzījušies uz priekšu. Te nav nekāda hierarhija. Te nav nekāda hierarhija. Šīs ir pavisam atšķirīgas lietas. Piemēram, tu tagad salīdzini, teiksim, nu, invalīdu vāģīt, atceries ar pat ne stūri apaļa, bet tā kā velosipēdam stūrīt, invalīdu vāģīt bija padomjā taisīja uz trīs riteņiem, pat ar Zaporožets es nesalīdzinu. Tas ir vinīls. Salīdzinot ar teikt, ka tu sēdi kaut kādā 700. Tagad, piemēram, šeit. BMW lielajā vai ne, vai Mercedesā, jā, šajos laikos, vai ne. Apmēram tik liela ir tā starpība, jo tas vinīls, ir ne pagājušais gadsimts, bet aizpagājušais gadsimts, mehāniskais princips, kā ierakst, jo 1854. Gadā viens amerikāns atteikt, nu, kā ideja pasniedza, un 1877. Gadā atceries Edisons. Jā, atceros Edisonu. Jā. 1877. Uztaisīja vaska. Elektriskais krēsls, elektriskās pulzītes. Jā, jā, elektriskās pulzītes, jā, kur mēs lietojuši esam jau 100 gadus, vai ne? Un vārdu sakot, vaska rullītis, kur bija liela taure, klāt taurē membrāniņa, un membrāniņai klāt maz adatiņa. Un tā adatiņa, tie vaska rullītī, iegrieza iekšā dziļāk un seklāk rieviņu. Pēc tam, protams, to vasku vajadzēja nu, tā, zemā temperatūrā augstumā turēt, vai ne, lai viņš cietāks kļūtu. Un tad mēģināja to rullīti griezt un ielika to pašu adatu, ar kuru grieza, bet tikai tagad, kad nu, viņš ir tā kā sasals, cietāks, un lai kustina to membrānu un pa to ruporu, lai nāk tā ārā skaņa. Kas ir, ka mehāniski Jā. Tur bija? Nu, mehāniski. Principā nekas praktiski nav mainījies. Vai ne? Izmainījušies ir dažas cīkas vienības, par kurām es varu izstāstīt tik smalkajās detaļās, bet arī vislabākās plates, vislabākās. Protams, vislabākās ir uz 45 apgriezieniem, Super Sound Single, ja, lielas tādas, kur viena dziesma ierakstīta, vai ne? Tur nu var gandrīz nekompresijot, nesaspiežot dinamisko diapazonu, nu kaut ko vismaz var dabūt. Un adatiņi var Tas nozīmē, ka tagad šī digitāla ieraksta salīdzinoši Digitālais ir par 3, pa 5 klasēm, jo tu ties uzrakstīsi vai 16 vai 24 biti vai 32, kāpēc neuzrakstī. Tikai nu informācija atkal nesaies, tad vienā diskā sajies proporcionāli tikreiz mazāk, cik reiz augstāk diskretizācijas frekvence, ja? Vai MP3 var būt kvalitīvs ieraksts? MP3, es tev garantēju, ka tu MP3 ar 320 kilobits sekundē straumēšanu, tu neatšķirsi no vaviem. Bet straumēšanas. Un tas ir labāks par jebkuru vinīlu plati. Vinīlu platē tie troksni, kas nāk no atskaņotāja, ar kuriem es kāvos, ja jaunības dienā, kāpēc es taisīju speciāli savu atskaņotāju, lai nenāk tas gramofonu urkšķis cauri, vibrācijas no motoru. Man likās, ka tanki brauc pa ārā pa ielu aiz mājas, ka visu zeme trīt. Ja? Tad, kad es uztaisīju, nu, bija tehniska nepieciešamība. Tad, kad es klausījos rādio no BBC, pa taisno no mikrofona, nu bija, varbūt nedziedāju uzreiz pat tiešo mikrofonā, bet ierakstīju uz lielo studijas magnetfonu vai uz 7, 6 vai 3, 8 ātrumu un to ordinālo lentu gadrīz, vai viņi tajā radiofonā BBC spēlēja. Tas bija pavisam cits, salīdzinot ar to, kad šī te augstajos slāņu atmosfēras jonizācija beidzās, Sākās minimālā aktivitāte, neaktīvi palika saulītasi, apsējuši 2. 3. Gadu. Jā. Man vajadzēja meklēt citu muzīkas avotu, jo to, ko tas radiostacijas spēlē, es biju ierakstījis 500 metrīgās lentas, tas ir pusotru stundu garumā. Katrā apmēram pa 40 dziesmām, patika, kad 6000 labākās pasaules dziesmas, ko pasaules radio spēlē. Jā, tas būs spēlē. Mums vēl nākamais jautājums. Jā. Nu, redz. Bet tad, ja mēs... Tagad, piemēram, tu esi diezgan, manuprāt, devis daudz informāciju un varbūt kāds ir aizdomājis, saku, vau, klausies, mūzika, tas ir brīnišķīgi cilvēki labā noskaņojumā rada mūziku un tur ir NT faktori un tas viss. Un tagad es gribu klausīties, bet man tas budžets ir, pieņemsim, es varu uzrakstīt 500-700 eiras līdz 1000 eirām. Ko darīt? Šeit ir atskaņotājs, kompaktdiska atskaņotājs. 96 decibeli dinamiskais diapazons, par ko gan studijas magnetfoni. Studijas magnetfonam diapazons ir
60 stereo, 60, 3, 5 decibeli labākais. Šeit ir 96 decibeli. Mm-hmm. Es nopirku Āgenskalna tirgu šādu te maziņo. Tagad tā ir Āgenskalna tirgus reklāma? Jā, kāpēc? Pirms rekonstrukcijas tas bija? Nekāda, nu, krāmu tirgu Āgenskalnā, kur nu, prasīja man pa šo atskaņotāju, redz, ko iekšā diski ieliek, vai ne, atskaņotājā. Un šeit peldēšana. Detonācija, tas viss nevienmērība. Kvarca ģeneratora stabilitāte, salīdzot ar vinīlu, ka tam ir sliktāk, kā viss sliktākam kasetniekam. Mm-hmm. 2% procents apmēram. Ar to pietiek? Ja? Šitam ir zem 10 000 daļa procenta nevienmērība. Kvarca ģeneratora stabilitāte. Ja? Tā. Nākošais, skaņu diapazons. Skaņu platē var ierakstīt iekšā. Ārpusē, protams, tos 20 kHz varbūt viegli uz lielo diametri, jau uz tādus 3 cm. Bet vidū ātrums ir 3 reizes mazāks. Sinusoida, ja bija ārpusē tāda sinusoida, tad vidū viņi 3 reizes īsāk. Adatiņa netiek pat iekšā. Mēs neatskaņojam pat sinusoidu, mēs atskaņojam cikloidu. Labi, tur viss ir kārtībā, bet kas vēl ir svarīgs? Nu labi, jauns tāds var pasūtīt ķīnieši, tagad tā es vēl rādi uztvērēs klāti. Nu, 50, 60. Okay. Eiro, ja, maksā tāds. Nu, var arī, nu, principā, var arī vienkārši telefonu, Spotify, bet... Jā, telefonā arī, bez mazākām problēmām, kuri pietiekoši atbija. Mm-hmm. Un otrais, reku, pieliek klāt austiņas pareizās. Panasonic austiņas, ja, vai Sony, Panasonic, Technics, Bayer, Sennheiser, jebkuras normālas austiņas. Pa austiņām es šīm samaksāju 30 eiro. Tas ir pa 40 eiro šīs komplektiņš. Nodrošina labāk nekā vislabākais pasaules studijas magnetofons. Breaking news, šokējoši. Es nesalīdzinu ar tām krāmu platēm, tām vinīlu, ja, kur cilvēki iemīlējušies, tā kā bērni savā spēļmantiņā, savā spēļu lācītiem lēlē. Tas ir nostalģijas faktors. Bet, ja, sakot, tas ir burtiski okay, viena iespēja, viens variants. Ja, viens variants. Otrs. Akustiskās sistēmas. Jā. Tās paši S90. Ja? S90 un Briggs. Briggs es redzējis komisionu kā pa 240 eiro, praktiski jauns. Lietot var dabūt varbūt pa kādu 100-150 un divas S90 tumbas, kur arī internetā pārdo. Un kā digitālo signālu viņām var strādāt? Nu, kādu digitālo? Nu, vajadzīgs ir viens pārveidotais, no, ja ciparos ir avots, no cipariem uz analogo, tagad ir tik labi pārveidotais, kur arī speciāli... Kaut vai Bluetooth viņš pa 10 eurām, 40, Logitech. Nu, labi, nu, tas nav labākais, bet, nu, jā, 40, 60, maksimums 100 eiro maksā pasaulē labākais analogais, tas cipara analogais pārveidotais, kuru atkā atsevišķu kastīti, tur ir daudz modeļi, iespraud iekšā un klausies. Tikai paliek galvenais, atkal mēs atgriežamies pie mūsu arhitektiem, pie telpas. Jo telpa ir tas, kas nokauj visus vislabākos parametrus. Tātad, telpa nedrīkst būt viss izmēri vienādi. Redz, reku, šis galdiņš ir viss sliktākais nu, paraugs. Nu, viena dimensija praktiski. Cik garš, cik augsts, cik plats. Jā, cik garš, cik plats. Pilnīgi precīzi uz noteiktu frekvenci, vidū būs pilnīgi nulle. Te būs summa. Tas ir labi, tas ir slikti? Tas ir ļoti slikti. Akustiski nedara. Nākošais. Šeit ir tūkstošiem, pat miljoniem atstarojumu. Šie atstarojumi, to skaņu bildi sajauc tā, tad, kad nav svarīgi, tad jau liekas koris dzied. Nu, korī vien tur ir kādi 40 dziedātāji, 50 pat 100, ja? Katram sava balss, ja? Un tad visu to buljonu kopā klausoties. Ai, kāds kaips! Un ir sevišķi, ja stāv tur tūk klāt, vai ne, ka visi tur dzied, vai ne, visi patīk. Bet tā kā vajag saprast vārdus, tāpat kā doma baznīcā. Doma ērģels, labi skan, normāli skan. Bet doma baznīcā ir, ka 10 sekundes reverberācijas laiks, tas tā skaņa nerimst. Ja tā skaņa, tai doma zālē nebūtu tās 10 sekundes reverberācijas laiks, tad būtu, tas skanētu tā kā automobīļa tauri. Pī, pī. Nekas? Tur vajag. Nav kaifa, nav tās. Labi, Juri, tas ir... Jā, vajag, lai izskan. Tātad katrai mūzīkai vajag savu koncertu zālu, ko mēs apzīmēs nākušam. Bet iezinu kaut ko jaunu, Pita, ko darīt tad? Gribu jaunu. Pagaid, mēs tikai pa telpu pašlaik runājam. Ai, jā, pa telpu, jā. Jā, mēs runājam pa telpu, kurā, diemžēl, tātad,
vajadzētu, lai griesti nebūtu horizontāli, lai griesti būtu tādi lausti uz augšu uz leju, ja vismaz, nu tā kā... Lai neveidojas stāviņi, jums, ja? Jā, lai neveidojas stāviņi, un tie atstarojumi, kas tur atstarojas, lai tie aiziet kaut kur vēl tālāk, un tas galīgais atstarojums ceļš ir tik liels, ka tur tā skaņa norimus jau tā, ka viņi vairs netraucē. Jo, ja tie doma koncertzālē, doma baznīcā, tu sāk spēlēt džeziņu, ja? Vai rock'n'roll, kur ātras skaņas. Turpat mācītāji vārdus nevar saprast. Mācītam lēnām. Tāpēc arī ir... Ar pauzēm. Jā. Un tā runa. Nu, klausies, tas ir vispār vajadzīgs. Pareizi, tik viņa kā dzied, lai kaut ko varētu saprast. Jā, nu labi, nu tas koris skan tā maģiski, cilvēki nav dzirdējuši. Dabā nav tādas konstrukcijas. Dabā, kad tu izvei klajā laukā, tas ir tikpat kas lāpētajā kamerā. Tā skaņa aiziet, un tu dziri tikai tiešo skaņu, un viss. Bet šeit tās atbalsis liekas, ka tur nu eņģeļi no debesīm vēl tev piedzied klāt, vai ne? Jā, var tu kaut piekomponēt. Tad telpa svarīga absolūti, un arī svarīga skaņas izolācija, pareizi? Pagaidi izolācija pēc tam, jā, protams. Izolācijas ir teicis tā priekš kaimiņiem. Tev nav, tev klausoties, absolūti izolācija nav vajadzīga. Nu, bet ja kaimiņi sāks ar slots, kā tad arī būs labi. Slots. Un ja... nebūs taktī, tad vēl sliktāk. Nē, es būšu optimists, es teikšu, kaimiņi arī var klausīties to muziku pa velti, ko es lielu naudu maksāju, un viņi var klausīties pa velti. Jā. Protams, tur tie basi un zemietoņi, tie labākie cauri tai sienai, ja augšs, protams, noslāpēs, nebūs augstie toņi. Bet, kroplīs, nu, bet kad tu aizvei uz koncertus, tā patās, tu no tā orķestra, kas koncertā, lielajā koncerta zālē, kaut vai tajā pašā Hamburgas priekš 2000 cilvēkiem pa 750 miljoniem. Nu, pusi muzīkas tu nedzirdi. Diemžēl. Sēdi, kur gribi, vienalga nedzirdi. Nu, es biju, sēdēju, atšķirība ir, bet Andrīt, nav liela. Andrīt, ir liela. Tu nepievērsi vienkārši uzmanību. Ja tu tagad mēs aizbrauktu, un es jau nodemonstrētu, kā tas ir. Ja? Uz dzimeni aizbrauksim, es nebraukt, uz fišmarktu aiziesim. Man pat nevajag braukt. Tātad, es pa piemēru pa šo pēdējo jautājumu, ko tu man prasīju, vai Latvijā ir nepieciešama akustiskā koncertzāle. Tas ir anahronisms, tas ir viens no lielākiem noziegumiem. Rīgā ir vismaz 50 koncertzāles, es nepārspīlēju. Aves, Sola, lielā ģilde, mazā ģilde, ņem kuru gribi. Doma baznīca, Jāņa baznīca, Magdalēnas baznīca, Pētera baznīca, VEF kultūras nam zinātņa akadēmijā tāda zāle, ka prieka klausīties. Ziemeļblāzmā uztaisti jaunu zāli. Būs Raimondai Vazdikai jubilejas koncerts. Jā, nu, daudz ko, varbūt saku, vismaz 50 zāles. Un visas ir labas, jo nav ne labas, ne sliktas faktiski, es tā neprecīzi pateicu. Ir tikai piemērotas tai muzīkai, muzīkas veidam vai nepiemērotas. Jo atceries, tu pats man ar teici, redz, Rihards Vāgners, mūsu Vāgneri ielā blakus Krievu drāmai. Vāgner zāles? Vāgner zāle. Vāgners Rihards rakstīja, komponēja muzīku, kura labi skanētu tur tajā zālē. Viņš rakstīja gan solistam, gan arī tai konkrētajam firstam kungam un viņa telpai un viņa zālē. Jā, un viņa zālē, lai viņam būtu patīkam klausīties, lai būtu bauda un kaifs, vai ne viss, kas vajadzīgs no muzīkas, ja? Lai te būtu labi, ja? Apmierināts, lai tu būtu. Ja? Tā. Un tātad, katrai muzīkai, katram muzīkas veidam vajag savu zāli celt. Jo vienā zālē dari, ko gribi. Taisa, priekš tagad, priekš celtniekiem, taisa maināmu akustikas īpašības. Jā. Nu, tilpumu grūti ir izmainīt, vai ne? Ir. Bet galvenais, ko sienas, ar ko pārklāts, pagriež ar vienu paneļa pusi, tur ir atstarotāji, pagriež otrādi, tur ir slāpētāji. Mm-hmm. Un tad attiecīgi sagriež pareizā leņķi, lai tā skaņa, lai to skaņu pēc iespējas izmantotu, jo, to es nepateicu galveno par tām zālēm runājot. Ja es sēžu pirmajā rindā, teiksim, 4 metri man līdz skatoju līdz pirmiem tiem muzikantiem, ja? Mm-hmm. Bet viņā labajā stūrī, tur dziļumā skatoju, man ir vismaz 16, ja ne 20 metri attālums. Tātad 4 reizes attālums ir lielāks. Un es tos instrumentus, kas man sēž te deguna galā priekšā, kad ir pirmā vieta no labākā vieta. Tos ir tā sliktākā vieta. Es dzirdu 64 reizes skaļāk nekā tos, kas ir viņā stūrī. Un savukārt tas, kurš sēž labajā pusē pie sienas, dzird atkal tos instrumentus, kas ir priekšā viņam, tās 64 reizes skaļāk nekā tos, kas ir arī kreisajā stūrī. Tad ir bišķiņ tāda dilēma, ja piemēram tā ir operēt, tad vajag saprast, ka mums vajag gan redzēt. Vienalga. Tas nozīmē tuvāk, vienalga. Un gan dzirdēt, tas nozīmē varbūt drusiņ
tālāk. Ja vienalga redz, diriģents ir vienīgais cilvēks visā zālē, tātad celt Rīgā pa daudziem simtiem miljonu vienīgais naudas atmazgāšanas interesēs. Un Covid vēl var pa vienu vakaru 1000 cilvēku saslimbināt, vai ne? Nu, bet Rīga tad viņa metropola. Lielās nebrauks uz kaut kādu maziņu šķūnīti un tā ir vairāk, tā ir vairāk izrādīšanās. Un tās lielās koncertzāles taisa, tāpēc, nu, tur čupoties, kopoties, var jau arī 10 cilvēki, 21 ģimene, 2 ģimenes pietiksies, vai ne? Bet, lai tur būtu tūkstošiem cilvēki, kuri sanes naudiņu, jo tas dižais operu dziedātājs vai dziedātāji Inesam Galanti vai mums vai Gribiņiem, ja? Lai viņai varētu 10 tūkstoši par to koncertu samaksāt. Nu 10 tūkstoši, no 2 tūkstoši cilvēkiem. Un tāpēc to diriģenta krēsls, ja? Jā, bet es taisu diriģenta krēslu, kurā tu apsēdīsies, un tu dzirdēsi tieši tā, kā skaņu režisors, jeb diriģents dzird to muziku savā istabā. Un doma ērģels dzirdēs savā istabā labāk nekā pašā doma bet, baznīca. Jā, tad atgriežoties gan ezvēl pie paša pirmā jautājuma, pašā pēdējā jautājumā, ir diriģenta krēsls. Cik tad tur? Tas kaimiņu faktors ir tāds pats kā parastajā alternatīvajā variantā, vai tur tomēr varēs kaut ko arī darīt, jo augstāk sēķi, jo labāks kaimiņš saka, ja? Nē. Kā tur ir? Nu, pagaidu. Tavs komentārs. Vispirmais, kas ir, jā. Kamdēļ to diriģenta krēslu, ja, kā es viņu nosaucu. Tu saproti, viss ir tuvajā zonā. Mhm. Ja tuvajā zonā, ja skaļruņa, aizmuguru skaļruņa, man te ir 10-15 cm attālumā no ausīm. Mhm. Man nevajag kilovatu tur spiest iekšā. Un nav arī tā, basiem, ka šitā, jā? Nu, priekš kam tā? Uzliec tik skaļi, cik tev vajag, lai tev vēlamajā skaļumā, līmenī skaņas, lai būtu tev šeit. Tas, kas ir šeit, līdz sienam jau aizies 10 reizes, ja ne 50 reizes ar mazāku intensitāti tā skaņa. Tu esi te klāt pie paša avota, kur tu saņem visu. Tālāk viņš aiziet uz visām pusēm, atstarojas un tur klejo un visu. Un tas ir tas, kas tracina tricina. Tātad nevis kilovatu tev vajag grūst iekšā, bet ja pie pretējās sienas tev stumbas, tad jāgrūst kilovatu. Bet te to pašu intensitāti skaņai, to pašu skaļumu tu var dabūt ar 10 vatiem. Lieliski. Bet priekškam tērēt elektrību, tērēt, terorizēt kaimiņus un visu. Tad jau būs normāla skaņas izolācija, tad tu nakts vidū varēsi klausīties savā krēslā. 24/7, jā. Jā, it kā pilnā skaļumā. Mm-hmm. Jā? A kaimiņi nemaz ir dzirdēs vispār, ka tu tur kaut ko spēlē. Un tu esi principā baudi to mūziku. Jā, un tu kaifo un baudi tā, kā to spektrā. Diriģents, visus instrumentus. Tāpēc diriģenta krēsls. Jā, tāpēc diriģenta krēsls, tik vienkārši. Saki, lūdzu, principā mēs jau esam uzdevuši gan izvēl pēdējā jautājuma, tomēr. Bija te vēl te daudz, Akustisko koncertu zāli mēs jau runājam. Jautājums, ko tu tagad dari, ko tu pašlaik dari, un ja ir kāds, kurš vēlās, es nezinu, nostalģisku, tehnisku, vienkārši lai pārbaudītu, ko mēs tur runājam iemeslu dēļ, kaut kur tikt pie kvalitatīva ieraksta, Andri, vai tas ir iespējams, vai Juris Lapinskis? Viss, kas ir iespējams. Es varu uz magnetofonu lens uzrakstīt ar dinamisko uzmagnetizēšanu, uz pasaules labākiem magnetofoniem, vai uz to pašu Studer C37, vai mums ir arī lielais Atari, ja? Tam ir dinamiskā uzmagnetizēšana, visi super rādītāji, viss, kas ir vajadzīgs, var uzrakstīt ģenerators, arī ir 0.5 MHz beidzot, ja? Tā kā vajadzīgs. Vai ne? Jo augstāks tā ģeneratora frekvence, protams, ka es uztaisīju, to es jau zināju 61. Gadā, un magnetofonam Dņepra es paņēmu un pagriezu to frekvenci augstāk ģeneratoram. Nu, es nepaspēju saklausīt, vai tur būs labāk vai sliktāk, vai kas būs tas ņācienas mazāk lents vai vairāk, vai ne? Ka es skatos, man dzēšanas galviņa. Izkususi. Viņai bija kaprona korpus, polīt karkas bija no kaprona. Ok, to tu salaboji. Jā, un tā divreiz augstāka frekvence, kuba, 8 reizes lielāka jauda izdevās. Un viņa izkūst vienkārši. Tad nācās atgriezties. Sapcīt, man bija jautājumi arī, jā, kad, ja pie tevīm, tad ko tev visbiežāk prasa, kādus ierakstus, un kas ir tas tavs Jura Lapinska DNS, ko tu pieliec klāt?
Petam Bunam, Elvisam Preslijam, Queeniem un tā tālāk, un Slade un Deepakul. Es neko viņiem nevaru pielikt. Mazliet viņi var pielikt klāt. Piemēram, Beatle ir ierakstīti tā, ka zemot viņi vēlī Keely Smith. Abi studijā, ja Londonā? Daudziem. Nē, studijā te bija tie toņi, kā vajag. Bet tikai tajās platēs vinīli ierakstīts, ka parasto tembra regulatoru rādi uztvērēm, podziņas, ko regulē basus vai vairāk, vai ne, uzgriez līdz galam un vēl pietrūkst. Man ir nācies pa 15-16 decibeļiem celt zemo galu augšā, lai sadzirdētu basus. Tur ir atšķirīgi standarti, katras uzskata savu par pareizu un labāku, vai ne? Tur ir tehniski ierobežojumi, jo lai ierakstītu vinīlā, lai ierakstītu platē stereo, tajā master lentā, abus divus labo un kreiso kanālu salaiž uz mono kopā, lai nebūtu vertikālās modulācijas, lai adatiņi tur nelēkātu, lai tikai turpa to grāvīt, turpa mazliet. Nu tātad mono līdz 300 herciem ja, salaiž kopā, nu klausies, nu tur ir visas problēmas, bet cilvēki tā pieraduši, vai ne? Nu teikšu atklāt un rupi, katram savs sūds liekas siltāks, vai ne? Jā, un labi, krekls tuvāks. Mēs ar šito nebeidzam, mēs, principā, es saprotu tā, kā man tas viss izklausās un skan, tas ir 2022. Gads, jā. 80 gadi dzimšanas diena. 15. jūlijā. 15. jūlijā. Būs kāds pasākums, būs iespējams būs diriģenta krēsls. Es ceru, ka diriģenta krēsls būs gatavs demonstrāciju. Jā, un 2025. Gadā. Būs saules maksimāla aktivitāte. Jā, bet, un tad tas diriģenta krēsls varbūt aizies, pacels. Nē, Andri. Pacelsies uz augšu nē, un ar Andri, viņu... Andri, nekur nekas necelsies. Latvija varbūt arī tiks pamanīta labāk. Nē. Redzi, vispirms tajos... Kā kādreiz ar VEF-u, kā reiz 90, kā ar daudzām lietām. Šajos īsajos viļņos jau sen vairs lielākā daļa radiostaciju nestrādā un neraida, jo, lai dabūtu no BBC līdz Austrālijai. Nē, es tagad runāju par diriģenta krēslu. Pagaid, diriģenta krēsls vienkārši, redzi, tagad, es vēl gribu pastāstīt par to, par tām vinīlu platēm, renesanse esot. Tā nav nekāda renesanse, tas ir biznesa projekts, jo, redzi, kompaktdiskā, nezaudējot kvalitāti, tā kā agrāk atceries pārrakstīt no vienas lentes uz otru pārrakstīt. Protams, slikti bija pārrakstīt to kopiju taisīt, jo tā lente, kurā tu raksti iekšā, sasummējas tās lentes trokšņi, kurā tu raksti, ar tās lentes trokšņi, no kuras tu raksti. Un trokšņiņš ļācies divreiz lielāks, teiksim. Ja? Nu, tas ir koherents signāls. Šņāciens pa 3 decibeliem. Iztais vēl vien kopiju vēl pieliekās klāt. Visi kropļojumi nelīlārie arī summējās. Un tā tālāk, nu, ko darīt? Diemžēl tāda ir dzīve, vai ne? Bet izeja tāda, ka, redzi, šodien ir pavisam cits līmenis, citas prasības un citas iespējas un veidi, kā pārvarēt tās grūtības, kuras bija pirms 10, pirms 20, nerunājot jau pa 50 un 60. Jo arī mūsu raidījuma laiks izskan. Tavs novēlējums dzīves jēga mūzikā, mūzika dzīvē, ko tu novēlētu, redzi, aicinātu, pateiktu? Lai cilvēki paskatās vēl tos, tās intervijas, kuras es tagad esmu vismaz 5-6, tur pa kvadrafoni ir, tur par tām manām super izlasēm, tas gan tikai krievu valodā, jo tur tajā veikaliņā dzirna vielā 9, kur tie visi retro aparāti ir dabonam, nopērkam un tā tālāk, vai ne pie Georga. Nu, saproti, tur ir mans intervijs apmēram pa 20 minūtēm pa katru šo tēmu, tā teikt, mazliet vairāk un detalizētāk, nekā mēs šodien pārnēm, ne? Un tad, kad visu cilvēku saliek kopā, nu, tad zvaniet man pa telefonu, jeb 2999-8806, ļoti viegli atcerēties, 3-9-8806. Tavs maziņais, kas tev tur bija? Jā, maziņais kabatā, kas tev vien iepīkstējās, nu, nekāda problēma. Nu, un var sarunāt liels lietas? Nu, var arī šitādā, bet WhatsApps man ir piesūtīts ar 2000 ziņojumiem, es neesmu spējis viņus izlasīt, neizklausīt, es viņus vienkārši nodzisīšu visu nost, vai ne? Sasniegumi labi, tad paldies, jā. Paldies Rīgas Mākslas mediju tehnikumam, kuri filmēja ar ļoti augstvērtīgu tehniku, tādu
Jā, nu, high-end 5 uz kā, laikam, to mums atkal jāiet dzer kafiju okay. parastāko. Kafiju parasto. Okay, paldies visiem par uzmanību. Es ceru, ka tas rīmējās kopā arī ar būvniecību un knauf sistēmām. Jā. Un tas veicinās mūs. Andri, tieši tā. Kā teica Romas pāvis, nekautrēties būt laimīgi. Andri. Ja, klausieties mūziku un tā, kā viņa Jā. Skan. Es nobeigumā vēl gribu pateikt, ka var sakot, mūzika, arī tāda intervija man ir pie Veltas Puriņas es biju. Jā. Var internetu apsīdīt. Mūzika ir tas, kas cilvēku attīsta visvairāk. Tāpēc Japānā Par katram to. Skolniekam ir jāmāk jau daudz maz profesionālā līmenī, ne, iesācēji, bet līmenī spēlē, kad mūzikas instrumentu, tikai, vai violu, vai klavieres, vai kādu citu normālu mūzikas instrumentu. Un lai cilvēku, to varētu darīt, vajag jā, lai, telpu. Jā, lai cilvēks saprastu kaut ko no mūzikas. Tātad vajag gan telpu, gan pareizs aparātus celtniekiem. Mācīties vairāk par akustiku un saprast, kas ir skaņa un kā skaņa izplatās, jo paralēlās sienas un griezti ir viss sliktākais, kas var būt priekš šīs mūzikas klausītājs. Jā, jo tas visu to tev pa miljoniem var būt sistēmas, bet tajā telpā būs nekādu, pat varbūt sliktāk būs nekā S90, kad tu nopirksi pa 100-200 eiro. Okay, un tā tālāk, okay. Juri. Tiešām paldies. Es ceru, ka arī šeit šīm te sienām ir dzirdīgas ausis, jo šī ir skola un te ir gan mediji, gan topošie kino režisori, operatori, stila mēbeļu galdnieki, metāla apstrāde, juvelieru izstrādājumi, gan arī būvnieki. Andri, es vēl vienu lietu aizmirstu pateikt. Okay. Tu zini, kas ir? Mūzika. Es vairs nerunāšu. Mūzika ir narkotika. Tikai tā ir labdabīga narkotika. Ne tā kā ķīmiskie psihiskie ietekmēšanas līdzekļi, kad viens tur ieraug kādu 100 gramu jeb 200, ja, un vējš jau galvā un galvais nestrādā, bet tā ir, kas attīsta cilvēku paceļ uz augstākiem plauktiem, ja. Tā ir garīga narkotika. Un kā es tur tajos savos novēlējumos ir speciāls tāds plakāts uztaisīts mums, es tur esmu uzrakstījis, ka skaistākais, ko cilvēks pasaulē ir radījis, ir mūsu bērni un mūzika. Paldies!